Es šobrīd atrodos Gulbenē. Man aiz muguras ir krāšņā Gulbenes dzelzceļa stacijas ēka, kuru faktiski var uzskatīt savā ziņā arī par pašu Gulbenes simbolu, bet nu, varbūt būsim mazliet pieticīgāk Gulbenes dzelzceļa mezgla simbolu. Gulbenes dzelzceļa mezgls šodien ir ļoti interesanta un faktiski vienīgā vieta, kur sastopas divu dažādu platumu dzelzceļi. Bet vēsturiski Gulbene nekas tāds īpašs nebija, vismaz dzelzceļa sakarībā, un doma par dzelzceļa būvniecību, tostarp arī Gulbenē un šajā reģionā, viņa radās faktiski tikai pašās 19. Gadsimta beigās, tad, kad galvenās dzelzceļa maģistrāles jau Latvijas teritorijā bija izbūvētas. Un tā doma ir saistīta, protams, līdz ar to vairāk ar lokālo dimensiju, ar vietējo ekonomisko attīstību, jo reģions, protams, ir bagāts šeit gan ar mežiem, gan ar lauksaimniecības zemēm, un to visu kaut kādā veidā vajadzēja taču transportēt, vest ar zirgu pajūgu uz ļoti attālām dzelzceļa stacijām, vairāk kā 50 km attālumā, vai arī vienkārši uz Rīgu kaut kā mēģināt nogādāt. Bija diezgan grūti, sarežģīti un faktiski nereāli. Tieši tāpēc vietējai muižniecībai radās doma par dzelzceļa būvniecību no Pļaviņām līdz pat Valkai 210 km garumā, faktiski gar visu Vidzemes pierobežu. Toreiz tā bija Cariskā Krievija, tad Vidzemes guberņas un Vitebskas guberņas robežu. Tā kā būvēt dzelzceļu ir diezgan dārgi, to mēs zinām. Arī šobrīd mums ir padomā viens ļoti dārgs projekts, Rail Baltica. Tad arī toreiz dzelzceļa būvniecība bija dārga un tika pieņemts lēmums būvēt lētāku dzelzceļu. Ko tas nozīmē lētāks dzelzceļš? Tas nozīmē, ka uz kaut ko ir jāekonomē. Un viens no veidiem, kā var dzelzceļu padarīt lētāku, viņi ir vienkārši būvēt mazāk. Tātad runa ir par šausliežu dzelzceļu ar sliežu platumu 750 mm, kas ir vairāk kā divas reizes, pat šaurāks nekā parastais mūsdienu platsliežu dzelzceļš, mazāk kā divas reizes šaurāks nekā standarta platuma, jeb Eiropas platuma dzelzceļš. Bet aptuveni divas reizes, pie tā mēs arī paliekam. Tātad būvniecības izmaksas faktiski nevar teikt, ka būs divreiz lētākas, bet viņas būs mazākas, jo te ir arī pieļaujams citas atkāpes no normām. Tātad varbūt arī mazliet stāvāki tie kāpumi, asākas līknes. Arī ritošais sastāvs, vagoni, lokomotīvis, jā, viņam ir jāatbilst visiem standartiem, bet kaut vai tīri, materiālu ziņā, ja, tas ir lētāks izstrādājums. Un tādējādi 1902. Gadā bija gatavs faktiski šis te dzelzceļš visus 210 km garais, bet 1903. Gads mums ir tas oficiālais gads, kad viņš tika nodots eksploatācijā normālai kustībai. Un toreiz Gulbenē tika uzbūvēta stacijas ēka un tika uzbūvēts arī lokomotīvu depo, tika uzbūvēts remonta darbnīcas, jo Gulbene bija galvenā stacija ar visām no tām izrietošajām sekām šajā 210 km garajā dzelzceļā. Tā nu šaursliedītis te brauca līdz Pirmajam pasaules karam. Gulbene bija kā starpstacija, bet strateģiski apsvērumu pēc, ņemot vērā, ka frontes līnija tepat vien, tas nav tepat vien, bet 100 km attālumā tikai no šejienes gar Daugavu pie Pļaviņām šajā gadījumā gāja, tad tika pieņemts tādi vairāki, diezgan nopietni kardināli lēmumi. Pirmkārt, uzbūvēt uz Gulbeni vēl vairākus dzelzceļus. Un viena no tiem nemaz tik tālu nebija jābūvē, jo Sita, tātad stacija, kas atradās vēl Viķepes guberņā, no Gulbenes ir vien dažu 10 km attālumā. Tātad tika nolemts savienot šo te Pitālovas Sitas dzelzceļu ar Gulbenes staciju. Tas ir viens lēmums. Otrais lēmums – uzbūvēt vēl vienu platsliežu dzelzceļu no Gulbenes uz Ieriķiem. Tas ir 100 km atkal. Ieriķi ir stacija Rīgas Valkas dzelzceļā. Joprojām
Un trešais lēmums bija pārbūvēt to posmu, kas šaursliežu dzelzceļa posmu, kas no Gulbenes atkal 100 km, tad iet Pļaviņu virzienā par Placliežu dzelzceļu. Un tādējādi Gulbene kļuva par ļoti nopietnu mezgla staciju ar iespējām braukt četros dažādos virzienos pēc 1916. Gada. Tie bija trīs Placliežu dzelzceļi un viens Šaursliežu dzelzceļš. Nu, tas posmiņš, kas atradās vai gāja, tika izbūvēts no Gulbenes līdz Valkai. Viņš arī dalījās vairākos gabalos. Pēdējais, kas mums šobrīd ir palicis un joprojām tiek eksploatēts, ir iecirknis no Gulbenes līdz Alūksnei. Bet viņš tālāk caur Api iegāja mūsdienu Igaunijas teritorijā. Un Valkā jau atkal iznāca ārā Latvijas teritorijā. Šo te dzelzceļa gabalu ar atsevišķiem pārtraukumiem arī eksploatēja līdz 20. Gadsimta 70. Gadiem. Kas attiecas uz Placliežu dzelzceļiem, tad līdz ar Latvijas valsts atjaunošanu atkal radās viens šķērslis aiz vecuma stacijas, kur faktiski ir Latvijas-Krievijas robeža. Nu, līdz ar to arī šī dzelzceļa tālāka funkcionēšana kopš 1992. Gada vairs nenotika, tikai līdz vecumiem vilciens turpināja kursēt. Bet abi šie te dzelzceļi, kas kara laikā tika būvēti gan uz citas pusi, gan arī uz Ieriķiem, faktiski tika būvēti neievērojot visas tās prasības, kas kādām būtu jābūt Placliežu dzelzceļam, gan ļoti stāvi kāpumi, gan arī līknes. Asas un līdz ar to arī šo dzelzceļa eksploatāciju nācās pārtraukt 20. Gadsimta 90. Gados. Un šobrīd ir tā situācija, kad Placliežu dzelzceļš no Pļaviņām līdz Gulbenei ir. Kravas vilcieni par to regulāri arī kursē. Vairākas reizes gadā šeit brauc arī pasažieru vilcieni. Toskaitā, piemēram, vedot turistus uz Bānīšu svētkiem. Tradicionāliem, kas šeit notiek katru gadu. Bet Gulbenes dzelzceļa mezglis faktiski līdz ar to ir pārvērties mazliet citā izskatā. Tad šī ir tikai gala stacija Placliežu dzelzceļam un sākuma stacija Šaursliežu dzelzceļam. Un stacijas plašā ēka, protams, vairs nav vajadzīga dzelzceļa tiešo vajadzību nodrošināšanai. Pietiek ar dažām telpām stacijas dežuranta darbam. Tomēr no dzelzceļa tālu viņa nav. Šobrīd tur atrodas ļoti aizraujoša ekspozīcija. Faktiski to pat nevar saukt tikai pa ekspozīciju, bet zinātnes centrs, dzelzceļš un tvaiks, kas iepazīstina visus interesantus gan ar dzelzceļa vēsturi, gan ar tām fizikas lietām, kas ir ļoti būtiskas tieši dzelzceļam. Kāda tad ir Gulbenes dzelzceļa stacijas, bijušā Gulbenes dzelzceļa mezgla nākotne? To, protams, ir diezgan grūti zīlēt un paredzēt. Tomēr ir diezgan skaidrs, ka pēdējais Šaursliežu dzelzceļš, kurš tiek izmantots vispārējiem mērķiem, viņš tiks saglabāts. Viņš tiks saglabāts vēl ilgi, varbūt pat mūžīgi, cik nu vispār mūžīgi var būt. Un līdz ar to arī Gulbenes dzelzceļa stacijai, Gulbenes dzelzceļa mezglām ir sava nākotne. Varbūt tā ir vairāk saistīta ar turismu nekā ar citām ekonomiskām aktivitātēm, taču arī nevar noliekt, kad no Gulbenes dzelzceļa stacijas joprojām kravas tiek vestas. Viņu daudzums pēdējā laikā pat palielinās. Ir atvērts vairākas jaunas ražotnes Gulbenē un uzņēmējiem, piemēram, lai nogādātu koku granulus, ir nepieciešams dzelzceļš, nepieciešami daudz vagonu dienā. Un visu šīs te produkcijas un izēvielu transportēšanu, protams, pa dzelzceļa ir visizdevīgākā. Un arī Gulbenes pļaviņu dzelzceļa iecirknim ir sagaidāma, varbūt ne spoža, bet sava nākotne.